Līvāna novads ir viens no tiem novadiem, kura robežas pēc novadu reformas nemainījās. Iespējams tāpēc, ka Līvāni bija viens no apvienošanās celmlaužiem. Pirms 20 gadiem Līvānu pilsētāji pievienojās Turku pagasts un Rūžups pagasts, bet 2009. Gadā arī Rudzautu pagasts, Jersikas pagasts un Sutru pagasts, un tieši Sutros es šobrīd šeit atrodos. Ja raugās kartē, Sutri ir kā neliels piedēklis pie Līvānu novada. Attālums līdz Sprēļiem ir mazāks nekā līdz Līvāniem. Savulaik Sutru pagasts ietilpa Sprēļu rajonā. Pirms lemšanas Saeimā vairāki Sutru iedzīvotāji vāca parakstus, lai tos pievienot atpakaļ Sprēļiem. Bija tādi, kas gribēja uz Sprēļiem. Es pieļauju, ka vēl tagad kāds grib uz Sprēļiem. Bet vairākums gribēja uz Līvāniem. Kā jums ir, jūs atcerieties, šeit Sutros ir kaut kas mainījies pēdējos gados? Ceļi labāki, piemēram, skolā kaut kas izremontēts? Nu, skolas kā tādas vispār vairs nav. Skola ir slēgta, bet nu, tur jāsaka ir tāpēc, ka to bērnu nemaz nav. Iedzīvotāju skaits mums arī dramatiski sarūk. Nu, kas ir mainījies? Apgaismojums mums ir uz ielām, centrālās ielas visas ir asfaltētas, laukumu nesen asfaltēja, notiekās. Nu, ko gribētos jau grans ceļus labākus. Labdien! Labdien! Mēs nevaram Sutros nevienu cilvēku atrast. Mēs neesam vietējie. Jūs neesiet vietējie, ne? No kurienes jūs esiet? Es no Krustpils novada. Negribu es sīmēties. Mēs no tautas panorāmas. Nē, paldies. Ko jūs tādu vecu perdeli? Arī Rožups centrā, kas ir viens no lielākajiem Līvānu novada pagastiem, ar runātājiem nesokas. Darbdienas vidū cilvēku maz. Mēs esam no Latvijas televīzijas tautas panorāmas. Nu, jā. Jūs dzīvojat Rožupē? Jā, te dzīvoju. Sakiet, Rūžupē ir kaut kas mainījies pēdējos gados, ceļi labāki? Nu, redzi, ir ceļi labāki. Ir labāki? Nu, jā, asfaltēts. Agrāk nebija nekā te. Tas ir pēdējos gados noticis? Nu, jā. Uz Līvāniem negribat pārcelties? Atdaļ kā mums uz Līvāniem? Ko tur darīt Līvānus? Līvānus tu viss slēgts, darba nav tur. Līvānu novads ir iedzīvotāja skaita ziņā ceturtais mazākais novads ar izteiktu centru Līvānos. Ja visā novadā dzīvo aptuveni 11 tūkstoši iedzīvotāju, tad aptuveni 7 tūkstoši Līvānos. Mums viss ir kārtībā Līvānos. Mēs esam paši labākie. Tāpēc, ka mēs te paliksim un dzīvosim, nekur nebrauksim prom. Ir daudz labāk nekā bija iepriekš. Ja? Ir labāk. Un tāpat arī ir daudz sociālajie jautājumi ir atrisināti. Ja? Ir, kas ir, var just, ka... Vienīgā problēma ir tā, ka, teiksim, ka Līvāna pilsēta kā tāda, pārāk daudz mums aizklapē ciet visu. Tāpat ir aiztaisītas bankas, ciet viss. Nu, kas gribētās, lai būtu tepat uz vietas, lai mums nav jābrauc tagad. Varētu būt vairāk speciālisti, kas pie mums brauktu, ir tomēr pamaz. Jo tādi lors un kardiologs, un vēl mums jābrauc vai uz Sprēļiem, vai uz Jēkabpili, uz Daugavpili. Tas gan mums nav sevišķi augstā līmenī. Līvānu centrā satiekam arī Uldi ar mazo meitiņu Liesmu, kuri dzīvo Bērzupēs, tālākajā Līvānu novada pusē. Ģimenei aug vēl viena meita. Nu, mēs skatāmies, mēs vēl īsti nezinām, kā viss būs pēc novada reformas, jo tur sanāk šobrīd viņa tā kā viņas māsa ar kaimiņu bērniem iet vienā skolā, kas nav Līvānu novadā un arī pēc reformas nebūs. Un kā būs pēc reformas, jo tur tiek apvienots, un kā ar transportiem, kas un kā, tas mums ir nezināmais liels. Iespējas ļoti daudz dzīvo pilsētā. Kā jūs dzīvo nedzīvojat laukos? Pilsētā? Nē, mēs dzīvojam laukos, un nu, tad tas ir tā, nu, ja gribi, ved tos 11 kilometrus vai ne, pa tādiem ceļiem, pa kādi viņi, teiksim, šobrīd ir. Līvānu novadā pat labam darbojas 3 vidusskolas, vakara jeb mājiņu vidusskola un 4 pamatskolas. Līvānu vārds vairāk kārt izskanēja saistībā ar azartspēlēm, kuras pašvaldība cenšas ierobežot pilsētā. Tā vairāk kārt lēmusi neizsniegt atļauju jaunu spēļu zāļu atvēršanai.
Viena no labajām lietām, kas ir tapusi Līvānos, ir šis trenažieru laukums. No rīta šeit darba dienas vidū cilvēku ir maz, es biju viena pati, bet tagad man ir pievienojušies arī divi mazi vingrotāji. Laukums un baseins tur tālāk ir un viss tikai vai ir kas tur staigā. Kas iet? Kas varbūt ir tas, ko vajadzētu izdarīt vēl? Kas ir slikts, ko jūs redziet? Ielas, piemēram, vai nav pašvaldības policijas lasīju? No ielas kā ielas. Mājas, teiksim, es dzīvoju šajā mājā. Tur nu, gaitenis tāds ļoti sliktā stāvoklī un neviens tur neko nedara. Nu, tā ielas labas. Es dzīvoju Preļos agrāk un salīdzinot Preļi un Līvāni, tad šeit vispār skaistums. Visu pirms vajadzētu izveidot pašvaldības policiju. Tas ir obligāti, lai sargā kārtību. Bet Jānis Vaivats mūs ir gatavs aizvest līdz Ubagu līcim, kur viņaprāt remonts ir nepamatot ieldzis, radot nērtības iedzīvotājiem. Tik, cik viņi taisa, es domāju, ka nu, kas te dzīvo? Pārsvarēja pensionēri. Viens otrs, es domāju, ka nesagaidīs to visu skaistumu. Gan jau sagaidīsim labākus laikus. Cik ilgi tas remonts iet? Tagad jau trešais gads. Nu neko. Pieradīsim. Līvāna novads ir viena no tām pašvaldībām, kur vietējā vara pēdējos gados nav mainījusies. Pašvaldību gan 3-20 gadus vada Andris Vaivots. Sākotnēji viņš kandidēja no Tautas partijas, bet pēdējos divus sasaukumus no Zaļo un Zemnieku savienības. Iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās partija pārliecinoši uzvarēja, iegūstot vairāk nekā 70% no balsīm. Tagad Vaivots sadarbību ar Zaļo un Zemnieku savienību ir pametis un vēlēšanās ar savu komandu kandidē no Latvijas attīstībai. Savu sarakstu iesniegusi arī Zaļo Zemnieku savienība, Latvijas reģionu apvienība un Sociāldemokrātiskā partija Saskaņa. Tad jūs vēlēsiet par tiem pašiem deputātiem? Esiet jau izdomājis, par ko balsot? Godīgi? Es nekad neeju balsot. Jo es domāju, principā, manas tādas domas, ka vienalga kas pie valdības. Nu, visi sola, bet nu... Esiet izdomājis, par ko balsot? Nē, es neesmu skatījies vēl kandidātu sarakstus. Nē. Pēdējā brīža lēmums droši vien būs. Dats Tirāna Andras Priedītis, Latvijas televīzija.